Moduls Rīga piedāvā. Pirmkārt, es neesmu nekāds literāri profesionāls cilvēks. Es neesmu mācījies nekādās literārās augstskolās. Ir divi cilvēki, kas man bīdījuši un virzījuši, vairāk cilvēku, kas bīdījuši un virzījuši, tas ir Egons Līvs un Evalds Vilks. Jaunai paudzē tas neko neizsaka. Pēc tam Jakubāns bija pie tās katru mēnesi vismaz pāris stāstus drukājos, kamēr man atnika. Tā vienkārši sakot, nu, bet tā dielā literatūrā skatoties, nu, mēs tomēr dzīvojam pasaulē arī toreiz un lasījām un mācījāmies. Es esmu 20. Gadsimta modernisma iespēdā, respektīvi Virginia Woolf, Thomas Manns, Faulkners, Viljams. Pēc tam tur sienā ļoti daudz klāt, bet nu, es nedomāju, ka tie būtu sienami klāt. Nu, tas ir tas, kas man iespaidojas un kā es dzīvoju. Tā es arī rakstīsies. Jo mūsdienu literatūra, man liekas, ir tāda, lai piedot, sievišķīga paplieka, ne? Lai piedot mans mīļās dēļās dāmas, kuras es lielums vairums pazīstu. Literatūra jābūt tuvāk pie dzīves. Nevar fantazēt literatūru. Nu, ja jābūt, nu, literatūra jābūt tam, kas ir dzīvē. Man liekas, ka mūsu mūsdienu literatūrā pietrūks tieši šīs dzīves sajūtas. Skaisti uzrakstīt darbiņu, protams, forši, vai ne? Es arī garlaicību spēcēšu, es vienkārši piesēdies un uzrakstīs. Un nodrukāts pat ir. Bet tā nav tā dzīve, ko mēs dzīvojam. Piedalīt, ka es tā saku, varbūt es kādu apvainoju, bet mēs visi esam savie un apvainoties nav ko. Par jūsu krājumu Mazs ciemats tur un atpakaļ. Ir teikts, ka tas bija spilgts absurdu literatūras paraugs. Man neētu jums teikt, bet to lai kaut ko pateiktu labu, jo kaut kādu izvērītos, lai kaut kādu izvērītos no tā, kas ir uzrakstīts, un nu, nenodifinētu, izdomāju visādus vārdus. Absurdā, nu kas ir? Modernisms, mēs saucam pat modernisms, tagad pirmā Tomasu Manu, vai ne? Nu, kas viņš par modernistu? Nu, kāda modernisma tur nav. Bet toreiz arī kaut kādi, lai kaut kādi noformētu, sakārtotu, salikt pa plauktiņiem visu, nu, izdomāja nosaukums. Absurda tur, es nekādu neesmu redzējis, es aizmirstu, par ko tu rakstītas. Es saku, ar jauno grāmatu rakstu un piesēžos, un tie vienkārši velk uzrakstīt un pateikt to, kas tajā brīdī ir. Tas varbūt nav saistīts ar to konkrēto sižetu. Tas nav saistīts ar no lielām pasaules problēmām, bet tas saistīts ar dzīvi. Un tu nevari, tu esi slimnieks, vai ne? Stobi izklausās. Nu, izdiezīs, ja tārā. Bet, ja tu cita dzīvē neko nemāki, tad tu raksti. Labi, es māku. Es esmu enerģētis bijis. Es bijis celtnieks un es viss, kas esmu bijis. Es esmu bijis Čečenijā, es esmu bijis daudz Krievijā, daudz Hatangā, restīvi tālajos, galajos ziemeļos. Jā, tā viss ir pierastāja vajadzīga. Nevar rakstīt, piesēžot pie galda un skatoties mēnešiem uz papīra lapu. Pieredze vajadzīga, dzīves pieredze. Dzīves pieredze var iegūt
ne tikai ar vecumu, ar dzīvošanu, dzīvošanu. Es varētu saukt daudz piemērus no daudziem cilvēkiem. Ir, protams, kas nodzīvo savu dzīvi, tā kā Fidžeralds, vai ne, Dulo sievu. Tā ir cita lieta, tā ir cita opera, vai ne? Bet, nu, jādzīvoja, tomēr dzīve. Tur jau kādreiz krievu laikos, ja, sauca par dvēseļu inženieriem. Nu, kā tu tiks pie tās dvēseles, tu nedzīvosi? Nevar mainīt cilvēku, rakstniecību nevar mainīt. Var mainīt kauza izlasītu grāmatu cilvēku, ja, ja cilvēks to lasa. Var mainīt, nu palasiet Leibnicu, Kantu, nu vai jūs pamainīsieties tāpēc, vai ne? Jā, vienu, divas, trīs, Tomasu Manu, Faulkneru es atkārtojos, ja? Un te jūs lēnām kaut ko sāksiet saprast no dzīves, bet vai jūs spējat savu šo lasīšanu būtu mainīt savu dzīvi, es stingri šaubos. Cilvēki gribas ēst, zvejot, mīlēt meitenes. Nu, cilvēks ir kā cilvēks. Nu, diemžēl. Vai pa laimi. Man ļoti nepatīk tas, ka Bābeles tornis tiek nosodīts, vai ne? Jo, principā, tā ir attīstība, dažādība. Daudzas valodas un viss, kas ir kultūrā, Bābele, tas ir tas, kas, nu, kas attīsta, lai mēs visi nekļūtu entropiski vienveidīgi. Ja? Iedomājies, ka mēs visi dzīvot vienā vidē, vienās mājās, jums nebūtu nu, telpas tādas, pirms būtu vienādas telpas, vienādas guļamistabas mājās, pat sievas būtu vienādas, vai ne? Nu, entropija tuvinātos nulei un cilvēks neattīstītos. Nu, vienmēr jau vajag tračus, nepatikšanas, jā, ja viņi kļūst ļoti glumi un tādi kā dzelta literatūra, nu, tas ir neinteresanti pie mana. Bet daudz cilvēki to ar baudu uztver, jā, rankologs noticis, tā tālāk. Vai viņi mainās no tā, es stingri šaubos. Bet varbūt es esmu pārāk skeptisks, šo visu skatoties. Bet vispār cilvēki mainās vēstures gaitā? Vai mēs esam savādāki, kā tie, kas dzīvo pirms 2000 gadu? Uj, tu man tagad uzdod tādus jautājumus. Es to atbildēšu. Kaļa papera vārdiem. Vēsturis nav. Un mēs nevaram noķēt to mirkli, kuru brīdi cilvēks mainās. Ja viņš mainās. Jā, cilvēki grib piespiest rābjos, iežogot. To sauc par kapitālis, viņam tirgus ekonomika ir tālāk. Jā, viņu grib piespiest, iežogot, jo tas izdevīgi. Es varu iedomājies pasauli, kur, nu labi, nu, smalkie cilvēki varbūt kaut ko vēl nopirks. Bet vispār iepirks vienu to pašu. Un nebūtu nekas veikalos jāmaina. Un viss tikai tirgus ietu, un visi pirkt vienu to pašu, ēst vienu to pašu un dzīvot vienādi. Ideāla sabiedrība. Es domāju, ka cilvēks tomēr turās pretī pret šo novienoto, šo nos, ja es precīzi izteicos, ja? Nu, un tāpēc viņš arī nepārtraukti mainās. Vienkārši viņš spies mainīties. To, kas ir tas, ko rakstnieks grib uzrakstīt? Un, vai tas ir kaut kāds plāns dzīves, vai tās ir vienkārši idejas, kas šad un tad ienākušas galvā? Un no kurienes ir tā vajadzība uzrakstīt to, ko tu gribi uzrakstīt? Tā ir slimīga vajadzība.
Nu, to nevar. Nu, kā tu izskaidrosi slimību, kad atnāc mājās un piesēdē pie kompjūteru, domā, tas ir tas, tas ir tas, un sāc rakstīt. Tas ir... Es domāju, tas ir pats slimīgi mazliet. Bet es zinu, ka man jāpabeidz tas, kas pēc klejojuma man grāmatā atsūti man vēl pāris atmiņas no zelta raktuvēm kolimā. Atsūtīja atmiņas no urāna lāpstošanas silamējā. Atsūtīja atmiņas no urāna meklēšanas Biringas mirušo kalnos, nu, tā sauc Hadangas pusē, vai ne? Tikās man pienākums to ir uzrakstīt. Nu, noformēt, teiksim, ko es tur uzrakstīšu atmiņās, vai ne? Noformēt un izdot, nu, to es protu, to es māku. Un, nu, ir cilvēki, kas labprāt izdot, vai ne? Un cilvēki pat, kas izreklamē to visu, vai ne? Nu, es nevaru atteikties no tā. Tas jāizdara. Kad tas būs beidzies, man palikušas kādas 5 lapus vairāk, nekā vairāk nav, vai ne? Tā es nezinu, varbūt, ka es tiešu tā kā skuiņš. Visu es uzrakstīs. Mūsu dzīve gados 20, 30 nav būtiski mainījusies. Ir tēli pamainījušies. Es tīšām, es varēju rakstīt dokumentālus diskāk. Pieminēt vārdus, uzvārdus un tālāk. Es tā negribēju. Tie, kas saprot, tie zin, pa kādiem cilvēkiem es runāju, un kas tie ir, vai nav. Saukt katru. Tad ir tas pilnīgi cits darbs, tad jāraksta romāns. Bet šeit ir tikai epizodes, tie ir stāsti vai novelītes mazas. Un tādas viņas ir. Un to visu vieno tikai, kā rakstīts nosaukums, laika logi. Stāsti laika logos. O, logu ir daudz. Jo vairāk māju, vairāk logu. Ir šo tur palabots, kad es jau neesmu nekāds rakstnieks. Šo tur ir palabots. Bet nu vairāk tāds sīkumi tādi, stilistiski sīkumi. Labs redaktors man bija. Nu, tad tur, nu, nav, nekas būtu smainīts, nav. Ir pat viens otrs palaks, palaks iebās visā apjomā iekšā. Vai stāsts top vienā piegājienā tad? Tas ļoti atšķirīgas lietas. Es uzrakstīju vienā vakarā divas stāstus, ja? Tā ir gadījies, nu. Un abus paņēmā Jakubinā Andrista vēstīja literatūra un māksla, un abus notrukāja, nu. Tā notiek, bet dažreiz stāsts viļājās, nu, netiek uz priekšu, saprot, ka nomet viņa nost, domāju, es. Ar to vairs neņemšos. Paiet kāds laiks, un atkal tu pieķeries, un atkal tur muļā. Un beigās iznāk tīs sakarīgi. Ir sās, ko tu esi teorētiski izdomājis, kā telefonu grāmatu. Es uzrakstīšu par telefonu grāmatu stāstu. Un tā es arī darījis. Un viens no tādiem stāstiem ir stāsts laika logos. Es domāju, jāuzrakst stāsts. Sākšu ar to. Un noņemies, un tīri ātri uzraksti. Jo, kad tu kļūsi profesionālāks, tad jau tas viss ir vienkāršāk. Un uzraksti, nu, paiet, būtu diena, divas.
piedzīvo kaut ko klāt, un šeit tas vārds var būt īsti vietā, lai es būtu interesantāks, jo mani stāsts vispār neinteresanti, es tā domāju, ja? Viņi ir neinteresanti, tādam vienkārši ļaužu cilvēkam, par ko viņi kurš. Viņam vajag kaut ko seksu, meitenes, kaut ko, nu, kaut ko tādu jautrāku mazliet, vai ne? Ar ko tu tas snips ņemās un raksta? Apmēram tā, es pilnīgi saprotu viņus. Un es viņiem necik nepārmetu, vai ne? Cilvēki tā domā, cilvēki tā dzīvo. Labi, savie, protams, izlasīs. Bet lielākas vairums cilvēku, tiem patīk seriāli. Oj, tu, man bērziņa Marija seriālu dīva prezentēja. Prezentācija, ko es teiktu pieminuju, tā kā. Nē, bet ir... Jā, gribas kaut ko vieglāku atvieglotu. Lai nav jālauza galva, lai nav jādomā, vai ne. Nu, kas tagad lasa Tomasu Manu kaut? Varbūt Heniku Manu izlasa, vai ne, bet Tomasu Manu nelasa. Ticiet man. Nu, varbūt daži smalki cilvēki, bet tādi cilvēki ļoti maz. Es tiešām neesmu pēdējo, nu, 100 gadu nevar teikt, vai ne, bet pēdējo 70 gadu laikā lasījis, nē, es Latvijas literatūras neko. Un arī no vecās literatūras, nu, es minēju cilvēks, kurus es lasīju, kas man ir autoritāts, no pārējais. Diemžēl, Čukča ir tikai pisaķis, nevis lasītājs. Rakstīt arī jāmācās, es tā. Es tagad tā kā mentors runāju, ja. Rakstīt arī jāmācās ļoti bieži. Tas prasa naktis un dienas, lai uzrakstītu nu, jaunībā, bērnībā. Tā kā tu baigi gribi rakstīt, ļoti gribi rakstīt. Un, kad tu izlasi pats, ko tu uzrakst, saproti, ka tu nevēl, lai neesi uzrakstīsi. Kad tas viss ir saplēšams un izmetams. Es jau arī spārķis. Man Alberts Bels kādreiz sarunā tur bija rakstnieks savienībai apkur. Viņš pats ir atturtais lasījis Ēriku Ādamsonu. Zinu, es tā... Nu, laikam es teicu nē, bet laikam es varēju saprast, ka nē, es lasīs. Tā ir tā laika labākā literatūra, kas ir, vai ne? Manā uztverē, ja? Ēriku Ādamsonu. Nesen vēl man iznāca parunāties Aleksandru Maļcevu, vai ne, man radinieku, un mēs tur bija atbraukši. Es lakam grāmatu par viņam aizvedu. Un tad mēs parunājām par Andreju Upīti. Tā kā Aleksandrs ir cilvēks, kas principā, pārvalda literatūru labāk nekā es, protams, vai ne? Un tad viņš teica, tu esi lasījis, viņš man uzdeva jautājumu, tu esi lasījis Andreju Upīšu Zeltu? Es saku, nē, es plaisa mākoņos, es lasījis. Viņš teica, zini, tajā grāmatā, tajā Zeltā, es atradu savu radinieku. Vēsturi. Kā tas vēstīts ar literatūru? Literatūra nes tomēr kultūru. Un kultūra ir nācies pamats. Man liekas, es runāju ārpats patiesības, bet tas tādā, ja nebūs literatūras, ja nebūs kultūras, nebūs nācies. Primitīvi un vienkārši. Kamēr būs kultūra, tikmēr būs nācija. Banāli, stulbi, bet, nu, diemžēl, jūs abi divi piekatīsiet, ka tieši tā tas ir. Un ārzemnieka raksts ienāk prātā.
mēs paskatīsimies, papētīsim, šo to nospersim. Arī pieder pie lietas. Es pat no Latvijas lapsa, es tās te razbainieku savas, dažas idejas nospēru. Es viņam gan uzrakstu, ka es nospēršu tā godīgi. Jā, nu... Bet rezultāts paliek tāds, kāds viņš ir. Bez kultūras nav nācies. Grozi kā gribi. Kā skrūtskuvinieks teica, un kā dziedāja krogā viens vedz zeks, viņš teica, kamēr mutē zoga vēl ir, tie jāsakoši ciet. Es ar to banāli atbildēt, bet gribēju kaut kādu smalkāku. Neviens jau nevar izšķirt, kur ir slikta grāmata, kur ir laba grāmata. Nu. Neesi Dievs tavs tēvs, neesi tas tiesātājs, kas pateiks, kas slikta laba. Nu, ir nekvalitīvas, ir tādas, kuras tu atšķiri divas lapus un nomet vienkārši. Nu, ir tā. Bet es nesaukšu šo svārdā, jo cilvēks arī centies un gribējis uzrakstīt, kā nu iznācis, tā iznācis. Nu. Nosodīt viņu par to. Nu, ko no tā viņš kļūst labāks vai grāmata kļūst labāk? Es gan nevaru nevienu piemēru iedot vai ne par to, ka kādreiz, kas arī tajā laikā ir slikti novērtētas, ir arī palikušas aizvien slikti novērtētas. Vienkārši es nezinu. Parasti jau skatos visus tos frančus, kas tur ir. Labi, var nepatikt tur naturālismas franči un tā tālāk. Viss, kas var nepatikt. Ne? Bet nu, viņas kaut kādu savu zīmogu kultūru vēsturē atstājušas. Man es labāk patīk no literatūras. Flaubert teiciens veči. Es nezinu, vai Igo nebija toreiz, bet brāļu Goncourt noteikti bija. Atnāca Flaubert. Apsēdās pie gala, kur veči pie vīna galviem sēš, ne? Un teica, ziniet, es tu viņu būšu Bavarija kundzi pabeidzis. Vēl palikuši trīs teikumi. Es divās, trijās dienās viņus būšu beidzis. Un tāda var būt attieks par literatūru, vai ne? Un Flaubert ir, nu, es neteikšu, ka man viņš ļoti patīk, bet viņš nav visu labu uzrakstīs. Un pēc tajām dienām, pa tajām dienām trīs teikumus izdomāt un tomēr pabeigt. Un ja tā pieietu visi, mums, pat mūsu latviešu rakstnieki, tā ka teiktu, labi, man ir palicis tur uzrakstīt vēl vienu lapusa, pēc mēnešas būšu beidzis. To es saprastu. Jā. Stāsts jāpabeidz tā, lai tu gribētu tos izlasīt vēlreiz. Un tikai. Jo bieži nu, pēdējie teikumi ir paši svarīgākie. Pirmie vienmēr, jūs varat palasīt, pirmie vienmēr ir skaisti un izpušķoti, visi ļoti labi, vai ne? Bet pēdējie teikumi ir paši svarīgākie. Un viņiem jābūt tieši tādiem, kā es teicu.